Vakar, mani sauc Mārtis Lībietis, un šis ir Kristians Bernāns. Prieks ar jums iepazīties. Mēs esam no 8.com. Atvainojos, mums kamermens. Roberts Misiņš. Roberts Misiņš. Tā. Šodien mums ir tāds pasākums, ka mēs šodien visu vakaru intervējam cilvēkus, tādas riktīgas labas personības. Sāksim no sākuma. Lūdzu, iepazīstiniet sevi. Estere. Alisa. Labi, sāksim ar pirmo jautājumu. Kāda ir jūsu mīļākā dziesma? Dzērvenīte. Ok. Jā, dzērvenīte, vislabākā. Labi, ordināli. Tātad, vēl viens jautājums. Ja jūs varētu kļūt par jebkādu dzīvnieku, kāds tas būtu? Ne, par delfīnu. Pamatojums, lūdzu. Ūdens. Ūdens? Ok. Tava atbilde? Es par žirafi, viņas ir ļoti garas kaklas, tā kā viņas var redzēt visu. Ok, jā. Tas ir... jūs mācaties spīdola, vai ne? Protams. Jā. Kāda jūs mīļākā skolotāja? Sibila. Sibila? Koha. Koha. Tu varētu lūdzu šodien pastāstīt par savu apģērbu, kur jūs tā kā ņemat, no kurienes jūs viņu? Fitchecks. Manas mammas kā kāzu. Ok. Fitchecks. Labi, skaidrs. Tā ir tavas mammas kleita? Jā. Nav slikti. Lūdzu. Tops ir mans, draudzenes, manas, palēto. Labi. Tātad čīpa. Kā jūs sauc? Tīna. Karīna. Amelija. Tātad pirmais jautājums ir, kāds ir jūsu mīļākais dzīvnieks? Kaķis. Suns. Kaķis. Tātad jūs visas trīs mācaties spīdolā? Jā. Kādi jūs... Nē. Nē? Labi. Kādi jūs mīļākā skolotāja? Branta. Inga Branta. Mūsu klases skolotāja, kā mūsu klases skolotāja? Tāds ir lielāns. Tāds ir lielāns. Manā skolā? Jā. Angļotas skolotājs, Rihards. Labi, Inga Branta ir top izvēle, viņa mums arī māca. Dien, iepazīstin lūdzu sevi. Sveiks, es esmu Birketvelds Dāvis. Skaidrs, no kuras pilsētas tu nāc? Es nāku no Vilces lielpilsētas. Vilce, interesanti. Kurā skolā tu mācies? Es mācos Jelgavas Spīdolas ģimnāzijā. Skaidrs, tātad gribētu, vai tu domā, ka tu šajā skolā šodien esi viss tā kā izskatīgākais un vislabākais princis vai ir kāds cits? Jā, protams, es esmu vislabākais, un tu esi otrajā vietā. Nu, paldies, bet, es tā nedomāju. Tātad, lūdzu. Cik tev maksā viss apģērbs? Apģērbs. Tad sāksim ar apaviem. Maksimā 4 eiro kilogramā, nekas īpaši. Bikses, senča bikses, viņš man uzdāvināja dzimenē. Zeķis Adītas, kā jau vienmēr. Šitas man pats, šitam iedevā Indijas imperators, arī šitam iedevā Indijas imperators. Un kronis man vectāvs uztaisīja garāžā. Kā džemper? Džempers, nekas īpaši, arī no senču skapī paņēma. Un, protams, svarīgākais, nu kronis, nu tas tiešām izceļas uz tavas galvas, tavas lielās galvas. Jā. Tas patiešām ir ļoti skaists un daļš. Nu labi. Nu paldies tev, Lord, King, nezinu, kā tevi sauc. Paldies tev šodien par interviju. Sveiki, kungi, kā jūs sauc? Jūs arī iepazīstināt sevi? Jā, esmu Jānis Pauc. Miķels Zenfs. No 9.com minēšu. Jā. Jā. Jā, es jau jūs pazīstu. Jūs esat redzēt, bijuši redzēt skolā. Jā. Tātad, viens dzīvnieks, kāds jūs gribētu būt? Tīģers. Zīlons. Man liekas, ka būs žirafa, bet nu labi. Nē, jau esmu. Nu, tad jūs esat diezgan populāri jaunieši, ja? Labi, tātad... Iedoviņa Miķeļa un tā. Pēdējais jautājums šodien. Ja jūs būtu viens dzīvnieks, kas jūs būtu? Šie... Gorilla. Kāpēc? Chief Keef 300. Ok. Gepards. Kāpēc? Labs jautājums. Ātrs, nezinu, laba reakcija. Ok, diezgan interesanti. Haralds. Kā tev? Zigmārs. Man liekas, tu mēlo, bet no labi. Es esmu Zigmārs Liepiņš. Tas ir repers, latviešu tautas dziesma. Kur tava mīļākā dziesma? Es godīgi teikšu, The Mysterious Dom Satanas. Kas tas ir? Tā ir black metal dziesma. Ok. Tava mīļākā dziesma? Es klausos dziesmu, es neticu dziesmām, es klausos tīri vaļu skaņas tikai.
Nu, es parasti klausos, kā tīģeri bļauj, bet nu... Gribētu zināt, ja jūs būtu jebkurš dzīvnieks, kas jūs būtu? Es gan jau tīģerītis. Kāpēc? Nu, jo es tāds mežonīgs esmu vakaros. Tu patīk kārdīties gultā? Man visur patīk kārdīties. Ok, un tu? Es būtu lauva, jo esmu alfa mēle. Lauva, labā atbilde. Kā jūs sauc? Man liekas, viņš var atbildēt. Henriks? Esmu Matīs. Jā, un grupa, kurā es šodien spēlēju, bet tā ir viņa grupa, ir White Suit Funeral. White Suit Funeral. Yeah. Ok, ok, ok. Un jūs šodien tur uzstāsieties augšā, ja? Nu, tā sanāk, principā. Jā. Bet jūs esat tie special guesti? Nu, mēs esam diezgan special. Mēs esam special, es nezinu, moši, jā. Es pat jums pirmo reizi dzirdu, bet jūs izskatīties tādi forši. Tā, kāda jūs mīļākā dziesma varētu būt? Oi, šis sarežģīt daudz dziesmas. Kaut kāda dziesma no The Shags. Ok. Tad paldies jums. Paldies par jūsu. Ja? Nu jā, tas bija diezgan ātri. Paldies par interviju. Atā. Jā. Kāpēc tieši spīdola? Spīdola vairāk nekā izglītība. Ok. Spīdola. Iepazīstini sevi? Andrejs, bet cits man saukā Pēdvārda Lauva. Ok. Mans vārds ir Patriks. Patriks, diezgan ordināls vārds. Tātad, jūs esat mācīties spīdola, vai ne? Nu, jā. Tātad, nu, kas jums mīļākās skolotājs spīdolā? Antra Latviš. Stabili, bez variantiem. Par jums skolotāju. Ok. Nu, tātad, jūs esat, nu, nedēļuši, ka saģērbsies karaliski, bet, nu, saģērbsies diezgan zolīdi, puiši. Nu, no kā jūs ņemat iedvesmu? No tevis. No manis? Jū. Nu, paldies tev, vecī. Man patīk, kā ģērbis mans tēvs. Tavs tēvs tā ģērbis? Nē, bet man patīk, kā viņš ģērbis. Ok. Viens jautājums. Kāds ir jūsu celebrity crush? Nu, kādreiz man patika tā Nicki Minaj, viņai tās formas tomēr. Nu, tādas ir formas. Bet šobrīd būs grūti pateikt. Man jāpadomā, es ļaušu atbildēt manam kopas. Nu, labi, vietā. labi. Man patīk, kā... Baila ir viņam. Es varu pateikt no tādām latviešu aktrisēm, man patīk. Ir tā Dārta Danēviča. Viņai, mēs zinām. Viņai ir vīrs kaimiņš, nu tas deputāts slavenais. Nezinu, vēl ir, bet viņiem ir bērns, to gan es zinu. Un tas man nedaudz abēdināja, bet nu kaut kā pārkāpt tam pārkāpt. Pēdējais jautājums, tātad tev ir tādas krūtas brilles? Jā. Nu, un man liekas, tu nodarbojies ar DJ, ja? Tu kustini to disku. Tā ir? Piekdienās. Piekdienās? Bet šodien ir piekdiena? Es domāju, ceturtdienās. Ok. Vakar? Sestdienās. Nu labi. Jā. Čau, tevi sauc Marčīs, jā? Mani sauc Marčīs, jā. Es dzirdēju, ka tev būs drīz jauna dziesma. Būs jauna dziesma 1. novembrī. Visi skatā. Elbrikāt b***m, actually. Jā, visi filmēt. Jā, 1. novembrī būs videoklips, mūzikas videoklips ar See You Money, a.k.a. Uvi un mani, prosto Marčiku. Tas būs crazy? Būs b***. Es varu lamāties? Jā, jā. Jā, mēs cenzūrēsim. Es negribu lamāties, piedādēt. Lamājies vienalga, nu! Būs b***. Jau vaļā! Būs b***, crazy. Es atičēšu, te būs labākais video b***. Būs labākais video, ko es reāli esat redzējuši Jelgavā. Es atičēju reāli. Pagad, kur šodien datums? Ļauj pasīties. Dāj. 21. oktobrs. Nu tad vēl cik? 10 dienas? 10 dienas un ir ārā videoklips. Es ceru, ka jūs izskatīsieties 50 laikus. Reāli. Mums vajag tikt top 1 čartā. Davai. Es tev vēlu veiksmi. Davai, paldies. Turies. Paldies. Paldies par interviju. Lūdzu. Tu spīdolā nemācies, vai ne? Pabeidzi. Tu pabeidzi. Jā, jo es tev vienkārši šogad pagājušajā gadā neesmu redzējis, tādēļ tas tāds diezgan jauns. Uj, nu, labi. Vēl jauns, pagaidām. Vēl neesmu. Tātad tu biji prezidents? Biju prezidents. Tas bija sarežģīti? Ļoti, jā. Gadu bija? Jā. Labi. Jautājumiņš. Jā. Tāds, jūsu laikā, kad jūs mācieties, kādi jūs mīļākā skolotāja bija? Mīļākie, tā. Latviša. Latviša, tik tiešām 30 gadus tie tomēr nu, mūsu skolā mācās un strādā. MVP. Tieši tā. Nu tad varbūt tāds vēl viens jautājumiņš. Mīļākais sporta veids? Volejbols. Ļoti volejbols. Spīdola spēlē. Jā, tiešām. Nu, paldies jums šovakar par interviju, lai jums balti. Bijušais prezidents. Bijušais prezidents, tātad reku jūs esat. Cerams, ka nākotnē vēl būs prezidents.
Nu, jā, cerams. Cerams, es ļoti ceru. Paga, vārds uzvārds, lai es atceros. Aldis Kalns. Aldis Kalns. Aldis Kalns par prezidentu. Kāda jūs mīļākā skolotāja? Lielāse. Nē? Sibīla man patika. O, un Sibīla. Tas ir hot takes. Man arī patika Sibīla. Kā jūs sauc? Rauls. Jānis. Rihards. Kas ir tāda viena lieta, ko jūs ieteiktu jaunākiem tādiem spīdola saudzēkņiem? Es nezinu, vai tas ir, tā kā, kāpēc jūs domājat krūti pīpēt tualetēs vai mēst tos papīrus augšā uz griestiem? Jā, tas nebija cool, Tas ir lame, mums reāli. Visiem nolasīja lekciju. Galvenais! Mums visiem nolasīja lekciju, bet tā kā mēs zinām, ka tie bija maz. Var, es nezinu. Bet baigi nē, baigi nē. Nē, bet es jau nelamājos. Lai nav, baigi daudz jācīst. Nē, paga. Ja jums māca skolotāja latiša, vienmēr klausiet skolotāja latiša, jo skolotāja latiša ir labākā skolotāja. Nē, bet nopietni pievērst uzmanību stundās un mācieties, jo tas nodarīs dzīvē. Jā, paliekat skolā. Tieši tā. Neesiet kā prusis, nedrupojiet no skolā. Kā jums šodienas tusiņš? Nu, bija labāks eksplikācijas. Nē, shoutout MX un Ozols. Jā. Tā kā reāli viņi šito balli uzcēla uz augšu. Jā. Un kā jūs domājat, kas būtu jādara, lai tā kā uzhaipotu visu balli? Jātaisa mošpiti, jāiet ballēties, čaļiem jāuzlūdz meitenes dejot, tas ir protams. Nē, vienkārši vajadzēja par šo ātrāk parūpēties un šo visu artistu vietā vienkārši uzveicināt kastrāciju laiku. Jā, bet nu tas ir finansiāli grūti, bet jā. Bet jā. Kā jūs sauc? Samanta. Ingūna. Mīļākā skolotāja? Te labi ir aizgājuši. Pagājuši, es domāšu. Vita Paula, viņiem man klasa audzinātāji. Vita Paula, pagājuši gadu matemātikā mācīja. Es pabeidzu sekmīgi, tāpēc diezgan... Ir labi, ne? Jā, ir labi. Tātad tava mīļākā skolotāja? Atmane, viņai ir tāda enerģija. Labi, Atmane. Atmane ir basīna. Viņa mums nemāca, bet cik daudz stāstu viņa baigi labā. Tā ir? Jā. Nu, sveiki, kā jūs sauc? Mani sauc Ernests. Renārs. Gunts. Un kā jums iet? Ļoti labi, labākā balva. Labi. MX un Oak labākie. Kā dzērien? Ir labi, dzeram. Nes dzērs. Ir okei. Man ats jautājums, cik ir 2 plus 2 reiz 2? 8. 6. 9. Nu jā. Un tu pēdējais jautājums, kā jūs nosaukt savu fitu vienā vārdā? Izcils. Melns. Labs. Nu, paldies par interviju. Tātad, labvakar, kā jūs sauc? Marija. Marta. Jūs mācāties IB klasē? Jā. Kā jums mīļākā skolotāja skolā? Atman. Anda Birģela. Ko viņa māca? Dizainu. Okay. Tā, tās divas jautājums. Tāds, ja jūs būtu jebkāda tā kā dzīvnieks, jebkāds dzīvnieks, kas jūs būtu? Puteklis. Kas? Puteklis. Puteklis? Jā. Tas man liekas, ka nav dzīvnieks. Būs. Ok. Slinķis. Slinķis. Tāpēc, ka tu esi slinka? Tieši tā. Skaidrs. Inese Koha. Bučas tev, Inese Koha. Šodien pie tevis uzrakstīju pārbaudes darbu. Bija baigi forši. Pie jums, skolotāji, var daudz ko apgūt. Tādēļ paldies jums, skolotāji. Paldies, skolotāji. Labvakar. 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 Kāds jūs vārds? Amanda. Vai mācaties vēl skolā? Vairs nē. Tāds, kuru skolu esi apsolvējusi? Līdz 9. klasē šo skolu un tehnikumu vēl neapsolvēju, sorry. Ok, tātad kāpēc tieši spīdojas izvēlēties? Nu, līdz 9. klasē. Es neatceros. Man liekas, es vienkārši no daudziem dzirdēju par šo skolu. Skaidrs, diezgan interesanta atbilde. Labi dzirdēju, es dzirdēju arī par citām skolām, bet šī man pievilka visvairāk. Ok, interesanti. Nu, kā jūs pagaidām tā kā novērtēt šo tusiņu? Nu, kādas tās sajūtas? Diezgan raibi, ekspresīvi un jautri. Ok, nu, tas ir lielisks atsaucis. Tātad, nu, mīļākais jums dziedātājs varbūt. Ervīns Ramiņš. Kas tas tāds? Laimes pilnīgas grupas solists. Nu, interesanti. Nesu dzirdēt. Latvijas labākās rokgrupas, laimes pilnīgas grupas solists. Labi, paklausīšos. Tā, labvakar, ar ko es šodien esmu? Elzu. Evelīnu. Kurā klasē jūs ejat? Septiņkom. Labi, izvēli. Kāpēc tieši spīdola?
Tāpēc, ka šī ir, liekas, ļoti patriotiska forša skola. Ok. Tā ir ļoti laba un izglītota skola. Skaidrs. Tātad, cik jūs te, cik kursus jau datums? 21? Jā. Nu, jūs šajā skolā jau esat gandrīz 2 mēnešus. Nu, kāda ir pirmā iespēja par šo skolu? Ļoti atraktīvi jaunieši šeit mācās un ļoti forši skolotāji. Kā tev mīļākā skolotāja? Laura Joma. Ok, es arī kādreiz pie viņas mācījos. Kādas tavas domas par skolu? Ļoti jautras, skola ir ļoti laba un klases ir ļoti jautras. Nu, paldies jums, meitenes, šokar par interviju. Lai jums balti ceļi, balti zirgi un davai dzert, ejiet. Tātad, ja tu gribētu būt jebkāds dzīvnieks, kāds tu būtu? Vāvere. Kāpēc? Tas ir vāvere, reāli. Kurš gribētu būt vāvere? I don't know. Švarts? Matīs. Pabeidz pagājušajā gadu. Pa bazenu, knāpi. Es atceros, jo tu sēdēji pie Vitas Pauls Nē, man bija dažreiz Vita Paula, bet tā pārsvēlē man bija dzēdva, šautauts dzēdvei. Kā tev bija mīļākā skolotāja, kad tu mācījies vēl mūsu skolā? Mani saudzinātājs Smiltāna un Vēvera, šautauts viņām, mani pa kārtīgi cilvēki izaudzināja. Stradiņos tagad kapāja kā īsts cilvēks. Malacis. Jā, Stradiņu universitātē mācījies. Jā, loģiski, jā. Nu, malacis esi. Jā. Tātad mēs šovakar esam ar Martu Piļāni, skolas parlamenta dalībnieku. Un es gribēju pajautāt, kādas jūsu domas par mūsu jauno skolas prezidentu? Man domas ir ļoti labas. Es nezinu, es biju pārsteigta, bet es nebiju, nebija tā, ka es to gaidīju. Es biju gaidījis, ka man tiešām bija 50-50 tā kā prognozes par vēlēšanu rezultātiem. Tāpēc, nu, es biju tā kā ne pārsteigta, bet pārsteigta. Es teicu, jā, ka viss būs forši un lai veicas nākamajam parlamentam. Ok, skaidrs. Vārds uz vārds, ne, uzvaru vien teikt. Emīlija. Kas tev ved uz spīdolu? Ļoti forši cilvēki. Ne, es domāju, no rīta. No rīta? Es pat, nu, mani mamma atved. Ar mašīnu? Nu, viņa aiziet uz darbu, ja... Nē, es tev tā kā prasu, kas tev ved? Mana mamma. Ok, interesanti. Kas tev, ja tā kā, tu domāji, tu tā kā, es pamožos, aizies uz skolu. Es pamožos, tu tā kā pamodies, ja? Tu iedomājies. Nu, ok, es piedomājies. Tu aizies uz skolu. Ok. Tu uzraksti matemātikā pārbaudas darbu. Sāpīgi tēma. Mēs nerunājam par matemātikas pārbaudas darbiem. Okay, es dabūju 3, visu čo. Es 4-nieku. Es esmu 4. Same. Tu dabūji 10. Skolotāji tev izlabo tā. Es dabūju 10. Un tā kā tu pasties, tev mamma ieskaita 100 eiro. Un tā kā izdomā, ej, tu nost, jāmauc uz maķīti. Nē. Kāds tos mīļākais kompleks maķīti? Nē, tas nav pats svarīgākais, bet ko, tā kā, kāda būtu tava pirmā reakcija? Kāpēc viņa tērē naudu? Tāda man būtu pirmā reakcija. Nē, to mamma dabūja paaugstinājumu darbā. Pieņemsim. 100 eiro viņa tev ieskaitīja. Un tu moči uz maķīti. Kāds tos komplekts? Big Max? Tas ir tāds tik disrespectful, Mārts ir reāli. Tu nevar, nu tas, nu, tā te nav jārunā pa ēdienu. Tātad, sagaidiet ar aplausiem Viesturu kā prezidenta kandidātu! Lūdzu, Viestur, ej pa vidu. Tātad, sveiks, Viestur? Tātad, lūdzu, iepazīstini sevi visiem vēlreiz. Es esmu Viesturs. Es šogad kandidēju par Spīdols skolēnu parlamentu prezidentu. Un es ceru, ka tu balsoji par mani. Nu, es domāju, ka visi šeit nobalsoju par Viesturu. Tas biju, es arī nobalsoju. Atvainojos, bet mēs esam neitrā. Mēs atbalstam abus divus. Es nobalsoju gan par tevi, gan par viņu. Es nobalsoju par abiem. Manu balsu, protams, ka neieskaitība, bet... Nu, neutralitāte arī ir laba lieta. Man jūs abi divi patīkat kā prezidenti. Paldies. Jā, es reāli novērtēju jūsu ieguldīto darbu Spīdolā. Es arī uzskatu, ka mēs abi esam tā kā diezgan labas versijas priekš prezidenti. Tāpēc neatkarīgi no tā, kurš uzvarēs, es uzskatu, ka Spīdola labās rokās. A, tu ar mani? Tā kā mēs... Jā. A, paldies. Viestur, kāpēc tu tieši izvēlējies Spīdolu? Kāpēc izvēlējies Spīdolu? Vispār smieklīgi, es to sākumu beidz JVG, kad tas bija kaut kā 5. klasē. Bet tad pie mums atnāca spīdolieši, sāka stāstīt, cik tie ir fantastiski. Man tieši hukoja spīdols diena, tā kā mums stāstīja par spīdols dienu, es vienkārši biju tā kā amazed. Un no tā brīža, kad mums pastāstīja par spīdolu, I was hooked, es gribēju te, un es cīnījos, lai tiktu.
Labi. Tad, Mārti, tev būs kāds jautājums? Nu, man varbūt mazāk par skolu, man tādi daži jautājumi, tādi dīvaini varbūt, nu, par to personīgo dzīvi. Labi. Tad, kas tev mīļākā skolotāja šajā skolā? Oi, tas ir... Ne cipā skola, bet, nu... Tas ir sarežģīts jautājums. Man būtu vairāk favorīti skolotāji, noteikti vienam no mīļākajiem, iecienītākajiem skolotājiem, kā viņa pati man izlabotu, ir Antra Latviša. Ja, mums arī. 30 gadus nokopojuši šī skolā. Skolotājos, kā tu labi. Jā, protams, arī šajā viedoklī palīdz tas, ka viņa ir bijusi mani skolotāji no 7. līdz 9. klases. Viņa bija mani klases audzinātāji. Jā, viņa vienkārši ļoti forši un fantastiski skolotāji ir. Labi, paldies Viestur. Nu tad mēs tiksimies augšā zālē. Nu mēs te paliksim, bet nu mēs ceram par tevi, ka tu uzvarēsi un par lielu labi. Nē, nē, mēs priecātos, ka būtu neizšķirt, jo jūs abi divi esat lieliski, bet nu uzvaras labākais, vēl veiksmi. Paldies. Paldies. Tātad, sveika, Linda. Mēs par tevi abi divi nobalsojām. Mēs bijām baigi hyped, ka tu esi kā ieeja pa prezidenta. Nu jā, tad... tad kā tu sauc? Man sauc Linda. Par ko tu kandidēji? Es kandidēju par Spīdola skolēm parlamentu prezidenti. Tu domā, ka tu uzvarēsi? Viss var būt. Labi, Mārts, tev kāds jautājums? Man ir jautājums. Nu, gribētu uzdot to pašu ko Viesturam, bet nu, pajautāšu tāds bišķi ne pa skolu. Kas tev mīļākais dziedātājs? Mans mīļākais dziedātājs? Lauris Vēniks. Kas tev mīļākā dziesma no viņa? Es skrienu vēl, jo es daudz skrienu. Ok. Jā. Tad, nu, man ir tāds vēl maziņš jautājums, arī pa skolu tomēr. Kurš tavs mīļākais gads, kad tu pavadīji šajā skolā? Mans mīļākais gads man šķiet ir pagaidām šis gads, jo noticis visvairāk, kas jebkād iepriekš. Jā. Tiešām, nu, tu tomēr kandidē pa prezidentu, nu, tas ir tiešām liels sasniegums tavā dzīvē. Nu, tad... Nu, kāpēc? Liels sasniegums tomēr. Nu, viņa to jau var darīt, izdarīt jebkurš, bet viņa... Droši, kandēji. Jā. Mēs balsot par jums abiem diviem. O, nu tāpat kā mēs par tevi. Jā, jā. Tad jā. Vēl veiksmi tev. Paldies. Labi, tad tev jāsteidzās augšā. Aplausus, Līdzē! Es ko steidz gan teikt. Droši, Līdzē, nāc pa pītu. Jā. Jā, toši. Es tevi apsveicu. Paldies. Ok. Lūdzu. Tātad, apsveicu tevi. Paldies. Tu esi priecīga? Ļoti. Jā. Tā kā neizsakām? Jā, man ir šoks, bet labs. Labs šoks. Tu esi pārsteigta, ka tu uzvarēji Viesturu? Negluži pārsteigta, vienkārši līdz pēdējiem brīdiem bija grūti saprast, kurš uzvarēs. Tāpēc... Tad bija tā sīvi? Jā, noteikti. Viesturs man noteikti lika pacīnīties. Tas tā nebija viegli uzvara. Jā. Man personīgi likās, ka būs neizšķirts, bet tu uzvarēji. Jā. Tad ir apsveic. Uzvarēji draudzību. Nē, tu uzvarēji. Nu jā, bet es esmu draudzība, tāpēc jā. Jā, nu, cik es varu redzēt, ka tu esi priecīga? Vai kas ir kaut kas, ko tu mainītu mūsu skolā? Man nepatīk tā doma par mainīšanu, jo man šķiet, ka Spīdola ir ļoti forša skola kopumā. Es vienkārši vēlos to papildināt un ieklausīties visos skolēnos. Jā, nu interesanti. Nu, tas ir ļoti profesionāli atbildi no jaunā skolas prezidenta. Nu tad, paldies, Linda. Nē, kas vēl nav beidzies? Nu jā, Roberts taču. Robert, tev jautājumi? Vai jūs izmainīsiet sporta laukumu? Diemžēl es to īsti nevaru kontrolēt, bet ja es varēšu, tad noteikti. Labam. Jā. Nu, un pēdējais jautājums, nu tāds, nu lai atslābinātos. Kāda ir tava mīļākā krāsa? Kā kuru dienu? Šodien violeta. Šodien violeta. Šodien tusēsi? Tusēšu. Līdz cikiem? Iešu gan jau atrigulēt, bet līdz kaut kādiem vieniem. Re, ka man okay. ir kūka, redzat, man jāpēd kūka. Padalīsies. Ok, crazy. Es nezinu, vai tur pietiks visiem. Ja es dalīšos tev, tad man būs jādalās ar visiem, saproti? Ok, labi. Es jums nopirkšu kūku citien. Tā kā jūs iesiet pa prezidentiem, tas jūs nopirkšu. Shoutouts tev, shoutouts tev. Paldies, kameras, paldies. Tas ir tā kā dokumentēts, tas jums nopirkšu. Jā. Okay. Jā, es viņiem uzānošu kūku, tad, kad viņi kandidēs par prezidentu. Jā. Paldies.